Lai arī pieteikšanās interešu pulciņiem vēl turpinās, Madonas bērnu jauniešu centrs jau aktīvi uzsācis jauno mācību gadu, kas iezīmēsies 12. Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku zīmē, līdztekus nodrošinot arī ierasto bērnu un jauniešu centra darbu. Bērnu jauniešu centrs strādā vairākos virzienos. Pirmais tā ir interešu izglītība pulciņi, uz kurieni nāk bērni. Otrais mēs koordinējam, sadarbojamies un dodam informāciju tātad ar visām novadu skolām, kur ir interešu izglītība šajā skaitā arī dejas un kori. Un trešā lieta mums ir jaunieši. Ja mēs paskatāmies tagad uz plānu, to, ko esam sastādījuši uz gadu, nu tad viņš jau ir fantastisks ar skatēm, priekšskatēm, pirmajām kārtām, konkursiem, visiem pārējiem skolotājiem, semināriem un tā tālāk. Ļoti, ļoti. Tā kā mums būs raips, skaists un, es domāju, izdevies gads. Mājsaimniecība, mīļietiņas, automodelisms, keramika, robotika un virkne interesantu lietu, kas apgūstama šobrīd centrā pieejamajos 19 interešu pulciņos, 7 interešu izglītības programmās. Tas, kas ļoti spēcīgs mums ir, laikam tā ir jāsaka ļoti spēcīgs, ir teātrasports improvizācija, kas ir gan improprieks, gan pilnpiens un improvizācijas teātras improprieks, tie ir arī apmeklētākie. Un tas, es domāju, ir tāpēc, ka bērniem ir ļoti daudz iespēju sev pierādīt turnīros. Un, kā jau zināms, turnīros viņi, principā, Madonas komandas tā kā startē ar pirmajām vietām. Teātras studija mums nav vieta, kur tikai mācīties, attīstīties, bet arī, ko Inese paras saka, draudzēties. Un puišiem, ko es saku? Nekauties. Un nelamāties. Jā, un nelamāties. Un tad mēs mācāmies, protams, arī tādas lietas, kā uzvarēt savus kompleksus, savas bailes. Mācāmies būt drosmīgi, priecīgi, humorīgi. Un man liekas, viss bērnu jauniešu centrs ir tā vietiņa, kur miksējas skaistas lietas atpūta un mācīšanās. Inese runā patiesību, un mēs šeit visi jūtamies lieliski. Kad es attācu, es jūtos tā bailīgi, bet tagad es jau jūtos ideāli. Vajag vienmēr pamēģināt ko jaunu. Pieņemsim, sākumā es nebiju pārliecināts, vai iešu, bet tad es aizgāju, un tad arī gāju, un visu laiku tagad eju. Man ļoti patīk teātris, un tāpat kā Inese Zīle, viņa ir ļoti laba skolotāja. Un pirmo reizi, kas atnāca, man bija ļoti, ļoti baila. Es mēģināju skriet prom no šajienas. Bet tagad man ļoti patīk, un es gribu gan dzīvoti. Tas, ko es gribētu pieminēt par pulciņiem un uzrunāt noteikti vecākus, kad šis laiks starp skolu un mājām, kur paliek bērns, jo viņam vajadzētu būt ar kaut ko nodarbinātam un vēlams, lai viņš atpūstos. Un šajā gadījumā pie mums ir tā iespēja pamainīt vidi, vietu, skolotāju, draugus, mācīties kaut vai saskarsmes kultūru, plānot savu laiku, attīstīt kādu no savām prasmēm. Tas ir vienkārši, manuprāt, brīnišķīgi. Un nav svarīgi, vai viņš ir sporta skolā, mākslas skolā, mūzikas skolā vai pie mums, bet galvenais viņš kaut ko dara tajā brīdī. Un, protams, ja tu esi nosēdējis 8 stundas skolas solā, ir nu, tiešām superīgi, ka tu vari darīt kaut ko citu. Un ka tev nav jāiesprings to, uz ka tev vajadzīgs ir obligāts rezultāts vai kaut kas tāds. Šobrīd bērnu un jauniešu centra aktivitātes pamatā notiek 3 ēkās. Vēsturiskajā namiņā skolas ielā, multifunkcionālajā centrā Kups un bērnu un jauniešu iniciatīvu centrā Burbulis, kur lielākoties pulcējas jaunieši rosinot direktoru aizdomāties par jauniešu lietām. Mums nav viena spēcīga kadra, kas būtu jauniešu lietu speciālists, kas darbotos tieši ar viņiem. Un es tā kā domāju par šo te vīziju, par to centru, jo nu kā, nu tu skaties arī, kas notiek blakus novados. Un tad man gribētos teikt, ka man gribētos sakārtot vidi, jo mums, piemēram, bērnu jauniešu centriem un īpaši iniciatīvu centriem, kas ir Burbulis, tā vide, kur viņi atrodas, nu viņu vajadzētu maksimāli uzlabot. Man gribētos, ka tie bērni saprot, ka viņi dzīvo tomēr 21. Gadsimtā, un tāds 70. Gadu elpa īsti, nu, vairs nav, tā teikt, es teiktu, nav pieņemama, un tāpēc man gribētos, kad es sakārtotu viņiem šo vidi, un es gribētu, lai viņiem tas ir pieejams, un viņi šeit jūtās droši, mīlēti, gaidīti, saprasti, un tad to mēs arī darīsim. Līdztekus tam, kā tradīcija iecerēts arī gadējas gala noslēguma pasākums izrādes veidā, iesaistot visus centra dalībniekus. Pagājušā gadā mums bija tāds atpūtas pasākums neliels, bet šogad mēs jau tā gribētu startēt ar kaut ko tādu nopietnāku un katru gadu noteikti to latiņu arī celt. Bet šogad es nevaru solīt neko tādu lielu un grandiozu tieši tāpēc, kad
ļoti spēcīgi viss tiek virzīts uz dziesmu svētkiem, un ziniet, pārslodze ir nekad nav laba, kā vienmēr vajag samērot šīs te lietas, un šogad par cik dziesmu svētkiem ir prioritāte, tad tā ir mūsu prioritāte, arī bērniem tā ir prioritāte, vecākiem, skolotājiem, visiem citiem, bet mēs nekur nepazudīsim, mums katru gadu domājam, kaut ko jaunu arī veidosim. Jāpiebilst, ka šobrīd tapšanas stadijā ir bērnu un jauniešu centra mājaslapa. Savukārt pulciņiem interesanti vēl var pieteikties līdz 1. oktobrim. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.